Jelgavas novadā no 13 novada pagastiem 11 pagastos ir savs amatieru teātra kolektīvs, un ik gadu tie piedalās novada skatē, bet tikai paši labākie iegūst tiesības piedalīties reģionālajā amatieru teātru skatē, kas paver ceļu uz gada izrādes fināla sacensībām Rīgā. Jā, protams, novadā ir daudz spēcīgi kolektīvi. Vispār, manuprāt, skatoties tā Latvijas kontekstā, Jelgavas novadā ir ļoti spēcīgi kolektīvi un arī vispār Zemgalē. Es negribētu kādu te uzteikt, es domāju, ka visi ir ļoti jauki un pats galvenais, ka visi šie amatieru aktieri nāk ar vienu vadmotīvu, lai viņiem šajā vakarā būtu interesanti un pēc tam izrādē, lai viņi varētu sniegt prieku skatītājiem. Šoreiz gan teātra spēlētāji un režisori paliek skatītāju vietās. Pirmā šā gada amatieru teātru kopā sanākšana veltīta balvu pasniegšanai par sasniegumiem novadas skatē. Visbiežāk izskan zaļnieku vārds, kur iegūst ne tikai ceļzīmi uz reģionālo skatu. Žūrija atzīmējusi arī režisors Lucijas Fedovs un arī vairāku aktieru sniegumu. Ilgadējā režisora, kur strādā arī ar pilsētas kolektīvu, ir gandarīta par sasniegto, bet skeptiski par iespēju lauku teātrim arī reiz izcīnīt gada izrādes titulu. Redzīt, vajadzēja, es jau esmu to teikusi, bet kas tad manī klausās? Ka vajadzēja tomēr tādas A grupas, B grupas, ka tie lauku kolektīvi, tie lielie pilsētu kolektīvi. Ja? Sadieties par manas pašas lielais smalkais Jelgavas teātris, kurām ir jāsaka ļoti augsts līmenis, runājot oficiāli. Viņš ir kopā iet ar tiem lauku kolektīviņiem. Nav taču pareizi, vai ne? Viņiem apzinīgi, viņi ārkārtīgi daudz iegūst, iedomājieties valodas attīstība, jo nekas jau neattīst tā valodu kā teātris. Leksika kļūst bagātāka, viņš labāk prot izteikt savu domu, viņi ar laiku to tā pieņem un prieks būt kopā ar citiem un izteikt atkal savu viedokli. Tas jau tur ir daudz tādi punkti, kāpēc tu gribi darboties. Augstāko pakāpi un tiesības jau martā piedalīties reģionu skatē izcīnījuši arī Vircavas un Vilces amatieru teātra kolektīvi. Mēdz teikt, ka mājās palīdz pat sienas, bet vilciniekiem labos rezultātus palīdzēja sasniegt arī doma, ka Lugas Tobijas ir miris, lai dzīvo Tobijas autore, ir paša novadniece. Es nekad rakstot Lugas nedomāju par to, vai viņas tiks uz gada izrādi vai netiks. Es vienkārši rakstu aktieriem, lai spēlē, un rakstot par tādām lietām parasti dramaturgs nedomā. Kā vispār radās iedvesma? Tas nosaukums ir tāds atmiņā paliekošs, bet te pašā laikā neko neizsakošs. Es nezinu, varbūt, ka vajadzēja pat citu nosaukumu. Es nekad neesmu pārliecināta par savu lugu nosaukumiem. Bet kā ideja radās rakstīt? Es kādreiz strādāju ar bērniem un vadīja bērnu kolektīvus. Tad bija ļoti grūti sameklēt bērniem atbilstošas lugas, un tad es sapratu, ka vieglāk ir uzrakstīt pašai. Tā kaut kā pamazām, es domāju, ja man bērniem izdodas, varbūt, es varu pamēģināt arī pieaugušajiem. Un paldies Jānim Kājekam, kuram es parādīju savu pirmo lugu, kurš man iedrošināja un kurš man vienmēr ir atbalstījis. Viņš ir tāds tā kā mans skolotājs. Cik tad jūs esat uzrakstījusi? Pieaugušajiem man ir 4 lugas, amatieru teātri ir spēlējuši, ir arī bērnu ludziņas. Kā jums šķiet, kā ir atkarīgs lauku teātra kolektīva spēcīgums vai nespēcīgums? Es domāju, ka tas ir atkarīgs no režisoriem. Tas ir atkarīgs no katra cilvēka, protams, sajūtām, kā viņš vēlas pavadīt savu brīvo laiku. Es domāju, ka tie kriteriji varētu būt tādi vairāk, bet tā kā mēs esam lepni ar saviem režisoriem novadā, un es domāju, ka tāpēc ir arī labs rezultāts, jo to arī parādīja citi gadi, kad mūsu novada teātra izrādes startēja tālāk nekā tikai, un mēs esam arī vienmēr pēc tradīcijas šīs skates rīkojuši, un turpināsim to darīt katru gadu, izvērtējot padarīto, un tad arī redzam par rezultātu. Kā dzīvo lauku teātra kolektīvi? Kas viņus finansē vai vispār kāds finansē? Kādā veidā viņi tiek līdz izrādēm? Protams, ka katrs kolektīvs tāmē savu budžetā, savu dzīvošanu, savu plāno, savu tātad gan iegādāties
rekvizītus, gan tērpus, un tā ir dārga lieta. Protams, ka tik cik spējam, tik pašvaldība arī atbalsta šo kustību, jo tā ir mūsu tautas māksla. Sveikt amatieru teātrus bija ieradies arī Latvijas Nacionālā teātra aktieris Gundars Grosbergs. Reiz bija zila zāle un zaļas debesis. Ap baltām apuļmājām reiz zaķis lidoja, reiz putni gāja kājām un cilvēks lidoja. Ap baltām apuļmājām reiz zaķis lidoja, reiz putni gāja kājām un cilvēks lidoja.